Sveiciens talp futbola līdzjūtējiem jaunā 2021-2022 gada telpu futbola virslīgas sezona tuvojas nedaudz vairāk kā viena nedēļa līdz pirmajām spēlēm, bet šodien mēs daļai vēl pasaules kausa fināla priekšvakarā, kas notiks svētdien Kaunijā starp Argentīnu un Portugāli, pārunāsim Latvijas telpu futbola aktualitātes kopā ar viesiem, kopā ar visu 10 klubu pārstāvjiem. Es moderators Arkadijs Birjuks un stādu priekšā šoriens viesus, vispirms Latvijas futbola federācijas prezidents Vadims Ļašenko. Vadim, sveiks, Zane Liepa, Optibet Latvijas zīmola vadītāja un nedaudz Borisevičs telpu futbola organizators, telpu futbola virslīgas organizators. Vispirms došu vārdu Vadimam. Vadim, pastāsti, ar kādām sajūtām sagaidi šo telpu futbola sezonu, kas jau daļai sākusies, jo Raba nospēlēja spēles UEFA Champions līgā. Jā, nu pirmkārt, labdien visiem. Jā, prieks visus redzēt. Jā. Diemžēl vēl mēs esam tādā atlinātā režīmā, bet es domāju, ka neskatoties uz to mēs esam kontaktā ar visiem un runājam par šodien esam par visiem aktuālam. Es teikšu tā, ka mums izdevās savākt, varbūt mūsu stiprākas spēki ir iekšā. Gan Eduard, paldies tev, ka tu atkal ar mums ja, un strādā kopā uz telpu futbola labu un uz attīstību. Tev ir milzīga pieredze, tāpat arī Arkādiju. Viņam, nu, mēs visi zinām par Arkādiju, viņš ir futbola un telpu futbola fanātikis un tādi cilvēki ir svarīgi futbolam. Un tāpat arī mūsu atbalstītājiem, bez jums arī mums būs grūti, tāpēc vēlreiz liels paldies. Un, protams, visai Latvijas futbola federācijai, kā teikt, manai komandai, kas tāpat kā es uzskatu, ka telpu futbols ir neatņemama daļa no futbola attīstības. Ja. Es teikšu tā, ka, protams, man ir prieks redzēt, ka virslīgā atkal 10 komandas. Es jau neatceros, kad jau bija tik liels skaits. Un prieks redzēt arī jaunas, kā teikt, varbūt iekavas vecas sejas. Ja, un es domāju, ka čempionāts būs ļoti interesants. Gan prieks, ka turpina spēlēt Daugavpilī, ir atpakaļ Kuldīgas komanda. Tāpat es teikšu, ka, protams, būs liela derbi. Raba, Nikars, Petrovs, jā, tas viss ir, viss būs interesanti priekš skatītājiem, priekš mums. Arī redzot šodienas turnīru Lietuvā, es arī gribētu vēlreiz uzaicināt visus uz spēle gan par trešo vietu, gan uz finālu. Es domāju, fināls būs ļoti interesants, aizraujošs. Argentīna pret Portugāle, par trešo vietu Brazīlija pret Kazahstānu. Es domāju, būs fantastiska spēles. Es arī tur būšu un gaidu arī jūs. Zani, pastāsti par Optibet un telpu futbola sadarbību. Redzam arī jauno logotipu ļoti smuko. Kā Optibet šo zonu sadarbosies ar Latvijas telpu futbolu? Pirmkārt jau jāsaka, ka telpu futbola un Optibet sadarbība jau ir gan sena. Tā aizsākās 2017. Gadā un 3 gadus veiksmīgi arī turpinājās. Tāpēc šodien ir īpaši prieks, ka varam šeit atrasties un jaunā perspektīvā gultnē svinēt šo vai turpinājumu sadarbībai vai jauno sadarbības veidu. Un Optibet kā zīmols un arī telpu futbols kā sporta veids, viņi ir abi dinamiski, tādēļ tas ļoti labi sasaucās un viens otru papildina. Un jā, ja mēs runājam par jauno grafisko identitāti, tad redzam arī, ka burts T, kas it kā ir kā spēlētājs, kurš ir sagatavojies bumbas spērienam, simbolizē arī šo ten, kustību un dinamiku. Un jā, kā arī ar jauno identitāti, protams, telpu futbols iekļaujās kopējā futbola saimē Optibet, kurā jau ir Optibet nākotnes līga un virslīga. Tāpēc jā, šobrīd tas veido vienotu futbola organismu tādu saprotam par nākamo sezonu, protams, kad sadarbojoties ar telpu futbola tātad vadību un arī ar menedžmentu turpināsim arī popularizēt mūsu kanālos, sociālajos tīklos, runāt par to. Un jā, tāda ir pirmie soļi, kas ir spērti, tātad jaunā identitāte un nākamajai sezonai jauns saturs būs, jā. Paldies, Zane, tev, Eduard, tu nodarbojies ar turnīru organizēšanu,
bija jāvāc komandas, dažas komandas tiešām arī vairāk nekā gadu nespēlēja. Pastāsti, cik liels izaicinājums bija noorganizēt un atrast, uzrunāt, palīdzēt ar niansēm un kādu virslīgu mēs sagaidīsim? Vēlreiz sveicināti visiem. Visi prieks visu redzēt tik kuplā skaitā. Atkal atkārtošos, ka diemžēl nevaram klātienē uztaisīt tādu prezentāciju, bet pateicoties sporta centram, paldies viņam par tādu iespēju, ka esam eterā. Desmit klubi, kā Vadīms teica, sen nav bijuši, kad bija desmit klubi. Saulaicīgi mēs diezgan sākam to gatavošanos, uzrunājam vairākus klubus, protams, tie, kas startīja iepriekšējā sezonā, visus tos, kas startēja iepriekšējās sezonas pirmajā līgā, virslīgā. Un beigu beigās mēs nonācam pie desmit komandām. Es man uzskatu ļoti stipram komandam, ļoti dažādām komandām. Kāda komanda ir uzsvars uz pieredzējušiem spēlētājiem, uz varbūt uz legionāriem. Es domāju, viņi paši par to pastāstīs. Kādās komandas ir ļoti daudz jauniešu spēlētāju un tur noteikti būs uzsvars varbūt ne tik uz rezultātu, bet uz pieredzi gušanu, ka nu kā mums arī U19 Latvijas izlase ir un sezonas beigas viņam arī sāksies tāda aktīva gatavošanas. Tad ļoti pateicos par atsaucību tām desmit komandām, kas šobrīd ir. Protams, ja ne pandēmija varētu būt pat vairāk. Grūti spriest par to, kas būtu, ja būtu iespēja šobrīd organizēt to pirmo līgu, bet mēs pēc tiem cipariem, ko šobrīd redzām medijos, nu, protams, tā pirmā līga mums šobrīd droši vien arī šai sezonē izpalīgs, jā, un tāpēc varbūt tas bija tāds viens no momentiem, ko tie dalībnieki, kas šoreiz pieteicās, ņem vērā, lai startēs šo sezonu tieši virslīgā, jo tomēr virslīgai, ja mēs paskatāmies ministra kabineta noteikumus, ir nu, tādi nosacīti dažas atlaides, ja, ko var izmantot, lai tikai tā virslīga tiktu organizēta un lai tik noskaidrotas Latvijas čempions. Vadim, vēl nedaudz pakavēsimies. Pagājušajā sezonā Raba izcīnīja titulu pēc 15 gadu pārtraukuma. Pastāsti, tu kā Latvijas futbola federācijas pārstāvis, tagad arī Optibet telpu futbola virslīga atkal zem LFF. Otro sezonu pēc kārtas, kādi bija izaicinājumi, jo atceramies, ka pandēmija plosījās un bija sarežģīti, un kā izdevās to sezonu novest līdz galam? Es teikšu pirmkārt paldies komandam, kas izturēja šo visu spiedienu un paldies arī administrācijai, kas arī operatīvi rīkojas komunicēt ar valsts sektoru, jā, bet teikšu neskatot uz to, mēs izturējam un nospēlējam. Jā. Tāpēc es domāju, tas ne tikai runāt par telpu futbolu, runāt par visu sportu Latviju, tas bija izaicinājums visiem. Cerams, ka tagad mēs visi saprotam, kas tas ir un kā ar to cīnīties un nospēlēsim un sāksim šo čempionātu līdz beigam. Eduard, vari pastāstīt, kādas no organizatoriskās puses jaunas lietas mēs redzēsim šodien, kādas varbūt ieceres plāni, kas varbūt vēl tā top, bet varētu tikt īstenoti? No sākumā es gribētu teiksim, turpināt to, ko Vadīms to tēmu, pateicoties tēmu uzsākā. Izaicinājumi par ņemot vērā to pandēmiju būs arī šogad. Ļoti daudz lietu būs jādara noteikti komandam, lai tieši spēles un skatītāji naktu drošajā vidē. Un mēs atkal atkārtošas redzam tos stiparus. Un, nu, mēs visi ļoti ceram, ka tas čempionāts sāksies. Nebūs tāda pārtraukuma, varbūt liela pārtraukuma, un tas turpināsies līdz galam. Arkādī, tas jautājums vēlreiz tu man... Kas varbūt ir tāds, ko gribas, lai būtu šajā sezonā, varbūt jau jā, domājot jā, par tad, pozitīvām protams, lietām? Reglamentā ir atrunātas vairākas jaunas lietas par to, kā komandas tiks premētas sezonas beigas.
būs bonusi par to, ka tik iesaistīti jaunieši komandas. Būs bonus par to, ka komandas ļoti laba organizatoriskā līmenī aizvada spēles. Un, protams, atkal komandam tas būs izaicinājums. Cerēsim, ka katru spēli mēs varēsim redzēt tiešraidē, ļoti kvalitatīva tiešraidē. Gribas cerēt, ka nu, katrā kārtā vienā spēle būs translēta sporta centrā. Nu, un, protams, tas, ko šogad, šo sezonu mums pasniedza Optibet ar jaunu identitāti, tas, protams, es domāju, padarīs šo telpu futbolu par ļoti tādu ļoti, ļoti kvalitatīvu produktu. Negribas teikt, ka iepriekš nebija tas kvalitatīvs, bet šogad īpaši gribam cerēt, ka nu, viss mums izdosies. Paldies, Eduard, Vadim, Zane. Eduard, ja ir ko piebilst vēl, vai mēs varam arī jau ķerties klāt komandām un dalībniekiem? Nu, es no savas puses gribētu novēlēt visiem dalībniekiem. Es patiešām redzu visus ekranos, ja, un tie visi ir mani draugi, kolēgi, ja, un man prieks jūs redzēt. Es gribu novēlēt jums, lai izdodas nospēlēt veiksmīgi šo turnīru. Un man, diemžēl, jāskrien, ja, jo man pie mums šodien atlidos arī FIFA prezidents, ja, būs jāpierada viņam mūsu infrastruktūru, vēl būs tikšanās šodien ar Latvijas vadību. Tāpēc gribu no sirdi visus apsveikt ar čempionatu sākumu un uz drīzu tikšanos. 9. Datumā būsim Kuldīgā, tāpēc uz tikšanos, ja, visiem. Čau. Paldies, paldies Vadim un 10 komandas šo sezonu Latvijas telpu futbola virslīgā. Pagājušajā sezonā 8 komandas spēlēja un ir 4 jaunpienācējas. Jā, diemžēl 2 komandas, viena vēl pagājušās sezonas izskaņā. Nepiedalīsies šo sezonu no pagājušās sezonas dalībniecēm, bet ir 4 vai nu jaunpienācējas vai komandas, kas atgriežas pēc ilgāka pārtraukuma. Un pirmā tāda komanda, kas piedzīvos atgriešanos, BFC Daugavpils. Iepriekš jau šī organizācija startēja un diezgan sekmīga telpa futbola virslīgā. Šodien kopā ar mums ir BFC Daugavpils kluba direktors Nauris Mackevičs. Sveiks, Nauri, un vispirms pastāsti, kā izdomājāt atgriezties ar BFC Daugavpils komandu telpa futbolā uzreiz virslīgā un kā veidojāt sastāvu, kādus spēlētājus piesaistījāt? Jā, sveiki visiem. Prieks pēc tiešām vairāk gadu pārtraukuma atgriezties telpu futbolā. Par tādu variantu mēs bijām domājuši jau pagājušajā sezonā, tikai spēlē pirmajā līgā, bet tā kā pirmās līgas čempionāts nenotika, tad arī mēs nepieteicāmies. Bet kopumā runājot par kādi ir mūsu galvenie mērķi, principā pirmais ir dot iespēju mūsu arī jaunajiem spēlētājiem spēlēt arī telpu futbolā, tīpaši ziemas periodā, kad šie treniņi lielajā futbolā nav tik intensīvi, nav tik daudz spēļu, līdz ar to mums tas sastāvs visticamāk sezonas gaitā diezgan ievērojami mainīsies, nostīta pastiprinoties ziemas periodā, bet vēlā rudens periodā un iespējams agrā pavasara periodā tas cilvēku loks, kas iesaistīsies spēlēs, būs daudz šaurāks nekā viņš būs ziemas periodā. Bet šobrīd mūsu pieteikumā ir 22 cilvēki, no kuriem ļoti daudz ir jauno spēlētāju un ir arī pieredzējušie spēlētāji, kuriem jau ir iepriekšējā pieredze telpa futbolā un ir arī tādi, kuri varbūt līdz šim telpa futbolā būs nepazīstami uzvārdi, jo pamatprincips mūsu komplektācija bija ļoti vienkārši. Tie, kuri tiešām ar sirdi un dvēseli grib spēlēt, tie arī ir sastāvā. Plus arī mūsu jaunie, kuri mēs redzam, ka viņam varbūt telpa futbols ir nedaudz vairāk piemērots nekā lielais futbols. Principā tie bija 2 pamata akmeņi komplektācijas nolūkos. Skaidrs, ka varbūt uz papīra mēs noteikti nebūsim favorīti lielā daļa spēļu, bet noteikti cīnīsimies, jo nav noslēpums, ka savulaik mēs jau arī spēlējam telpa futbolā un bija arī mums godalgas. Tā ka centīsimies. Šobrīd ir grūti spriest, jo treniņu procesu mēs faktiski uzsākām tikai šajā nedēļā, bet nu skaidrs, ka lielākā daļa no futbolistiem regulāri trenējas arī lielajā futbolā, līdz ar to vismaz fiziski viņi noteikti ir gatavi arī telpu futbolu. Bet skatīsimies, pašiem tiešām būs interesanti, kā mēs izskatīsimies uz citu komandu fonu. Nauri, redzēju arī tevi komandas pieteikumā, pats arī grasies piedalīties, trenēties, nospēlēt kādu maču virslīgā. Nav izslēgts, jā, nav izslēgts.
Paldies, Nauri! Tālāk SK Kangaroos, komanda no Salaspils, kas piedalījās 2019.–20. Gada pirmās līgas sezonā. Un kopā ar mums ir komandas treneris Aleksandrs Benskis. Aleksandrs runās krievu valodā, tad es arī īsumā tēzēs iztulkošu. Sveiks, Aleksandra! Pastāsti par to, kādā veidolā mēs redzēsim Kangaroos komandu šo sezonu telpu futbola virslīgā. Всем привет, коллеги! Мы первый раз стартуем в серьезном чемпионате высшей лиги. Основная масса наших футболистов – это молодежь. 95% заявленных в чемпионат. Задача – обкататься, обтереться среди именитых команд. Мы тоже постараемся показать себя, готовимся, тренируемся. И задачи такие стоят: подготовить юных футболистов к сборной U19, поскольку они не имеют сейчас возможности тренироваться и играть. И, соответственно, мы и сделали большой шаг в высшую лигу для того, чтобы получить огромный опыт в этом году. И мы постараемся показать себя с лучшей стороны. Задачи такие стоят: обкататься и получить опыт огромный. Paldies, Aleksandra. Aleksandrs Benskis, SK Kangaroos komandas galvenais treneris, sacīja, ka pirmo reizi komandas spēlēs tik nopietnā līmenī. 95% no komandas sastāv būs jaunatnes spēlētāji. Pamatmērķis, pamat uzdevums ir iespēlēties un spēlēt pret jau zināmiem telpu futbolistiem, pret lieliem meistriem, lai jaunatnei ir pieredze. Un arī šī spēlēšana, šī trenēšanās kopā var palīdzēt jauniem spēlētājiem tikt Latvijas U19 izlasē. Un tur arī godam pārstāvēt mūsu valsti, mūsu valsts telpu futbolu, bet svarīgākais tiešām ir nospēt parādīt sevi. Aleksandra, vēl viens jautājums neliels. TFK Salaspils arī būs Salaspils derbijs virslīgā. Vai tas būs tāds īpašs mačs tev kā treneriem un arī komandai pušiem? Ja domāju, šo derbi būtu interesni. Salaspils derbijs būs interesants. Salaspils sportināms arī vieta, kur Latvijas nacionāla izlase šogad ir aizvadījusi savas spēles. Tālāk dodamies un Kuldīga Latvijas kausa fināls pirms dažām sezonām notika un Kuldīgā ļoti mīl telpu futbolu. Vietējā kluba FC Nikars vadītājs Zigmunds Dvarons kopā ar mums šodien. Zigmund, pastāsti par to, kā riskēja un devies uz pretī šim izaicinājumam spēlēt ar Nikars, ar Kuldīgas, ne tikai Kuldīgas, cik zinu, jauniešiem telpu futbola virslīgā un pastāst, kā komanda ir gatava sezonai. Jā, sveicināt visi. Nu, protams, liels paldies Latvijas futbola federācijai par šo uzaicinājumu. Un pieņēmām lēmumu startēt virslīgā, laikam šoreiz Covid palīdzēja mums to lēmumu pieņemt, jo bijām jau gandrīz vairāk nekā gadu bez spēlēm. Un tad kopīgi sanākot kopā izlēmām, kad ir jādara kaut kas, ir jāspēlē. Un bija aicinājums virslīgā, tāpēc arī piekritām. Sākām jau trenēties diezgan laicīgi, es uzskatu, bija jau jūlija sākumā jau pirmie zāles treniņi tika aizvadīti. Tā kā domāju, gatavība būs, ja ne uz visiem 100, tad 80% gatavībā jau būsim. Centīsimies, cīnīsimies katrā spēlē. Protams, skatītājus gribam iepriecināt Kuldīgā ar labu, ar kvalitatīvu futbolu. Būs pretī spēcīgas komandas. Nu, cerams, viss izdosies nostartēt augstā līmenī. Pastāsti, kāds bija šis gads Nikaram bez spēlēšanas, jo Nikars ir komanda, kas gan mini futbolā regulāri piedalās. Kā bija to pārdzīvot un kā bija atpakaļ savākt kopā sastāvu? Nu, ja godīgi, sastāvs savācās ļoti ātri. Visi bija noilgojušies, visi
gribēja kaut ko darīt, gribēja skriet, gribēja spēlēt. Nu, vairāk vai mazāk, es domāju, kā jau visiem bija diezgan kluss tā ziema, kluss gads, un nekas īpaši nenotikās. Ne vietējos čempionātos, neko pēdējo spēli mēs aizvadījām minifutbolā 20. Gada septembrī, jā, kur uzvarējām minifutbola čempionātu. Cīnījāmies, pret Nīču cīnījāmies. Tā bija arī pēdējā spēle, ko mēs nospēlējām. Pēc tam jau, tad arī viss, tad arī bija klusums. Paldies, un vakar, cik zinu, arī notika Nikera prezentācija, var atrast kluba Facebook lapā, tur arī par dažām aktualitātēm papildus var uzzināt, bet tagad dodamies uz Nīcu un Ingars Kalējs, Nīcas kluba vadītājs. Nīca 2019-20. Gada sezonā ieņēma trešo vietu, izcīnīja bronzas medaļas telpu futbola pirmajā līgā, ļoti konkurētspējīgs čempionāts, daudz komandu, un Nīca izcīnīja bronzu. Tagad Nīca dodas uz Virslīgu, un Ingars pastāstīja ar kādām sajūtām, kādām gaidām Nīcā gaida arī ļoti burvīga hala, kur norit spēles Virslīgas mačus. Nu jā, sveicināts visiem. Pirmkārt gribu pateikt, ka šodien apsveikt visus trenerus skolotāju dienā, jo mēs savā veidā esam arī tomēr mums ir audzēkļi visi sportisti, un mēs viņus audzinām. Un arī svētki arī šodien varētu būt arī visiem treneriem. Otrkārt, svētki noteikti būs Nīcā, jo mēs solīti pa solītiem esam gājuši uz šo lielo mērķi, kas ir spēlēt telpu futbolu Virslīgā. Un šogad būs šajā gadā būs šis sapņu piepildījums. Un jā, katra spēle, es ceru, ka mums Nīcā būs kā svētki, līdzīgi kā Kuldīgā. Jā, un Zigs mums vienmēr liek mācīties arī par to, kā uztaisīt šo svētkus. Tā kā prieks ir būt šo izredzēto komandu vidū, kas startēs Virslīgā. Un pamatā mēs pēdējos gadus esam strādājuši ar jauniešiem, ar jauniem puišiem, kuriem deg acis, kuri grib spēlēt un kuri grib mācīties, pieliekot klāt. Vairākus pieredzējušus futbolistus esam veidojuši tādu labu sakausēju, manuprāt, un parādīsim, centīsimies parādīt sovis arī lielajiem grandiem telpu futbolā. Ingar, pastāsti, kuriem spēlētājiem varbūt pievērst uzmanību? Zinām, ir Edgars Miķēlis Kovaļskis, kurš spēlē arī iepriekš Latvijas U19 izlasē, bet kuri vēl spēlētāji Nīcā šogad izcelsies? Varbūt arī kāds liepājnieks klāt ir atnācis? Mūsu spēks ir komandā un īpaši izcelt vienu, otru vai trešo, es domāju, ka mēs nevaram. Ir tā, kad mums var kādā no spēlēm izšaut kāds no pieredzējušiem puišiem un savukārt nākošā spēlē kāds no jaunajiem. Tā kā šeit mēs tiešām ejam uz čempionātu kā komanda un cīnīsimies kā komanda. Paldies, Bet, Ingar! Bet, protams, arī daži jauni puiši arī no Liepājas, kuriem interesē šis sporta veids un iespēja attīstīt sevi arī pilnveidot. Tā kā mēs izmantojam arī šīs Liepājas iespējas, kas tomēr, protams. Noteikti gaidām spēles, noteikti arī iesaku visiem telpu futbola draugiem apciemot Nīcu. Nīca arī, starp citu, bija vienu Latvijas izlases spēli savulaiku uzņēmusi. Dodamies pie pagājušās sezonas dalībniekiem. TFK Salaspils aizvadīja ļoti jaudīgu regulārās sezonas galotni, arī pacīnījās pret topošiem čempioniem Rabu ceturdaļu fināla sērijā. Un tagad šī kluba vadītājs Aleksejs Urbanovičs kopā ar mums. Sveiks, Aleksej, pastāst par Salaspils, varbūt izmaiņām šovasar un kādas ir ambīcijas pirms gaidāmās Virslīgas sezonas? Dien visiem. Mūsu galvenais mērķis ir parādīt skaistu spēli. Protams, mūsu pamatmērķis ir iekļūt augstākā līgas finālā un par lūdzu vēlreiz jautājumu. Kad bija? Kādas varbūt pārmaiņas ir notikušas komandā sastāvā vasarā, kādas aktualitātes Salaspils vienībai? Es no galvas nepateikšu. Nu, paskatāmies. Jā, bet sezona paskatāmies. Jā. Salaspils, divas komandas no Salaspils, tas kaut kā iedos?
papildus spriedzīti cīņa pret citu pilsētas komandu? Nu, paskatīmies. Bez komentāriem. Pagaidām bez komentāriem. Labi, paldies. Tad mēs arī varam virzīties tālāk. Un tev kā Rēzekne, vēl viena komanda, kas pagājušajā sezonā izstājās ceturtdaļa finālā, sīva spēkošanās pret Nikaru. Un tur Rēzeknieši bija ļoti tuvo, lai tiktu tālāk, bet izšķirošajā spēlē piedzīvoja zaudējumu pagarinājumā. Arturs Broks, komandas gan vārdsargs, gan treneris ir kopā ar mums. Šodien Artura pastāstīja, kas Rēzeknē noticis vasarā un ar kādām ambīcijām komanda iesauļo 2021-2022. Gada sezonā. Sveiki! Vasarā treniņu process notika mums, bet trenējās pārsvarā jaunieši tikai. Tiem, kuriem, nu, attiecīgi ir brīvlaiks, kuri mums ir cilvēki, kuri strādā, tie, protams, iespēja robežās apmeklēja treniņu. Kas attiecas uz šo sezonu, protams, galvenais mērķis, es domāju, kā jau katram dalībniekam ir uzvara čempionātā, plus iesaistīt iespēju robežās jaunos spēlētājus, bet tas jau būs atkarīgs vairāk no viņiem pašiem, cik daudz viņi strādās treniņos un ko viņi parādīs. Pastāst par savu lomu un par vārdsargiem Rēzeknē, vai Aigars Bondars vēl spēlē šo zonu, kā to arī kā treneris, un cik liela konkurence būs šo pozīciju? Vārdsargums ir daudz, mēs šobrīd esam seši, tā ka konkurence arī ir iespaidīga. Kas attiecas uz Aigaru Bondaru, es domāju, tas jautājums jāuzdot viņam pašam, bet nu, es domāju, ka viņš, protams, spēlēs, cik nu, jau ļaus viņam veselība. Mēs jau zinām. Nelielas tehniskās problēmas mums arī ar internetu savienojumu Rēzeknē. Noteikti jābilst, ka Rēzeknes olimpiskais centrs uzņems TFK Rēzekne mājas spēles un arī būs iespēja skatītājiem apmeklēt. Noteikti šīs spēles būs pašā augšā starp apmeklētākajām spēlēm šo zonā telpu futbola virslīgā. Artur, ja tu atkal mūs dzirdi, varbūt arī vari pastāstīt, kā TFK Rēzekne klubs strādās tieši piesaistot skatītājs. Jā, viss kārtībā, tagad es jūs dzirdu. Nu, diemžēl tie Covid ierobežojumi ir kā ir, bet centīsimies darīt visu maksimāli, lai līdzietēji būtu. Cerēsim, ka arī Olimpiskā centra vadība šo jautājumu ar mums kopīgi nokārtos, lai mēs varam veikt visas tās pārbaudes. Reklāmas, kā jau parasti, mums cilvēki pilsētā ļoti mīl telpu futbolu un mūsu komandu, tāpēc es domāju, ka tribīnes būs pilnas. Paldies, to arī sagaidamā. Paldies Artūram. Tālāk Nikars. Nikars pagājušajā sezonā 4. vieta, zaudēja pusfināla sērijā. 11 kārtēji Latvijas čempioni, titulētākais Latvijas klubs, arī vairākas titulas izcīnījis šodienas kluba pārstāvis, Valdes Loceklis, Dmitrijs Zabarovskis. Sveiks, Dmitrij, un pastāsti par to, kādas ambīcijas Nikaram ir šo zonu virslīgā, kādas izmaiņas ir notikušas komandā. Labdien visiem, jā. Nu, principā Nikaram vienmēr ir viens mērķis, un šis mērķis ir nu, vinnēt katru spēlu. Tas tiešām ir gan mana filozofija, gan mūsu kluba filozofija pēdējos gadus. Mēs neskatāmies tik tālu, tāpēc, ka tik, jo tālāk mēs skatīsimies, jo tālāk mēs plānosim, es domāju, jo vairāk mums arī būs kļūdas. Tieši tāpēc mēs domājam par katru spēli un to mēs gribam, jā, to mēs gribam vinnēt. Un sakarā ar to mūsu spēlētāji strādā tieši šajā režīmā, ka viņi domā tikai par nākamo spēli, par nākamo pretinieku un nedomāja tik tālu, kā es jau teicu. Nu, aptuveni tā. Varbūt vari pastāstīt, kā komanda cik nopietni gatavojās šai sezonai, cik bieži notiek treniņi, jo zinām, ka Nikars vienmēr uzstāda tādu latiņu citām komandām, kā trenēties, kā gatavoties. Jā, mēs sākam septembrī un principā mēs trenējamies tagad 3-4 reizes nedēļā. Mūsu sastāvā ir aptuveni 20 spēlētājs tagad, no tiem ir daļa ļoti tāds jaunus spēlētājs, viņam aptuveni 19, 20,
divi gadi. Mums arī ir ļoti interesanti spēlētāji, tiešām interesanti spēlētāji 16 gadu vecumā. Un es ticu, es domāju, ka mēs parādīsim arī jā, mūsu telpu futbolam šis interesants spēlētājs. Nu, gatavamies mēs ļoti nopietni. Jūs paši zinat par mūsu pastiprinājumu. Nu, tad jūs varat saprast, ka mums ir tāds lielas ambīcijas. Bet es gribu atkārtot, ka mēs domājam tikai par nākumu pretinieku, par nākumu spēli. Ja. Germans Matjušenko šozon atgriezīsies Nikarā spēlēs. Šīs vienības sastāvā tas ir skaļākais transfers šo vasaru. Vai viens no būs arī vēl daži, kurus noteikti pieteiksim un kurus paši redzēsiet laukumā jau nākamā nedēļa, kad sāksies sezona. Ejam tālāk un Jekpils Lūši Ošukalns komanda. Inter Slešeris komandas vadītājs, treneris, cilvēks, kurš organizē visu Jēkpils telpu futbolu. Sveiks, prieks tevi atkal redzēt un pastāsti, kas Jēkpili ir jauns, kas Jēkpili ir pamainījies līdzinot ar pagājušo gadu. Sveicināti visiem. No Jēkpils komanda diezgan stipri pamainījusies, salīdzinam ar pēdējiem divām sezonām. No mums ir pamatis labākais pēdējo divu gadu vārtu guvējs Dmitrijs Kumins. Kā arī vēl daži spēlētāji ir aizgājuši citām komandām, nu, dažādu iemeslu un apstākļu pēc. Esam drusku mainījuši savu vīziju, teiksim tā. Drusku centīsimies kaut ko pamainīt, varbūt sezonas sākumā. Mēs nebūsim tajā labākajā formā, gan spēles, gan optimālā. Bet, nu, sezonas beigām, es domāju, ka sāksies play-offi, kur minimālais uzdevums ir tik, nu, tad būs, es ceru, ka būs viss kārtībā. Un komanda būs atkal spējīga cīnīties vismaz par trīnieku. Divas sezonas pēc kārtas, bronzas medaļa, trešā vieta vai tēmē, domā, vai tik tālu vēl neskaties par šo sezonu, kas varētu būt no konkurentiem vissīvākais pretinieks tagad, varbūt kāds ir pilns nācis klāt? Nu, ja runā par konkurentiem, nu, tad pilnīgi gan jaunpienācēji, zinot komandas Kuldīga, Nīca, kas vienmēr mums kādreiz savā laikā ir bijušas pirmajā līgā spēcīgi oponenti. Nu, es domāju, šajā gadā būs tiešām čempionāts daudz interesantāks, nekā tas bija varbūt iepriekš. Un tagad prognozēt, kas kā notiks. Nu, man liekas, to pašlaik neviens nevar. Bet, protams, ir nu, tādas komandas kā Nikars, Petrovs, Raba, ja nu, tie ir mūsu, teiksim tā, telpa futbola flagmaņi. Nu, centīsimies viņiem arī kādreiz iekost. Paldies, Inter. Dmitrijs Kuzmins pārgājis no Jēkpils Lūšiem uz Petro. Vēl viens liels transfers. Un šodien ar mums FC Petro Jelgava kluba prezidents Mārtiņš Petrovs. Es tevi sveiks, Mārtiņ, pastāsti par to, kā Petro komanda ir gatavojusies, kas ir pamainījies, kas jauns un kādas ambīcijas pirms gaidāmās telpu futbola sezonas. Sveiki vēlreiz visiem. Nu, šodien strādājam, nu, jau sākam no jūlija vidus gatavoties, ja nākamajai sezonai esam aizvadījuši vairākas pārbaudes spēles. Spēlētāji nākuši klāt, lielākais zaudējums ir Germana aiziešana uz Nikars. Esam iegūši Dmitriju Kuzminu. Tāpat esam iegūši virkni ļoti jaunu spēlētāju, ja, kur pirmais mērķis ir iespēlēt viņus, tāpēc mūsu ambīcijas šobrīd pirmajā sezonas pusē būs svarīgākais iespēlēt šos jaunos spēlētājus, dot viņiem iespēju, un lai tomēr telpu futbolam būtu kaut kāds pienesums no jauniem spēlētājiem no FC Petro komandas puses, jā, lai nav tikai ierasti uzvārdi, ko mēs redzam, jā, tāpēc šis ir tas svarīgākais mērķis tātad pirmajā pusē. Protams, ka mūsu mērķis ir cīnīties tikai un vienīgi par čempionu titulu, un citu mērķi mēs visu gadus, kopš esam virslīgā, esam izvirzījuši tikai šo vienu mērķi. Zinām, ka Petro klubs ļoti daudz dara, lai popularizētu gan savu komandu, gan ar telpu futbolu kā tādu, gan ar translācijām, gan ar dažādu veidu publikācijām. Mārtiņ, pastāst, varbūt ir kādas idejas jaunas, svaigas vai arī vecas uz gaidāmo sezonu? Nu, idejas visas, tas, kas visi jaunumi būs, tos visus redzēsiet sezonas gaitā, jā, ir visādas šādas tādas iedomas, tagad negribu tās visas izklāstīt, jā, jo, nu, lai skatītājiem būtu interesanti, jā, sekot līdzi skatīties, protams, ka savas spēles raidīsim tiešraidē, jā, pilnīgi visas kā līdz šim, jā, protams, mēģināsim uzlabot iepriekšējā gada kvalitāti, jā, lai vēl labāk būtu, lai skatītājiem būtu pieejamāk. Jā. Daudz kas interesants būs, lai skatītāji galvenais skatās un nāk arī uz spēlēm.
Ja, nu, diemžēl daudziem skatītājiem būs ierobežojumi tikt uz spēlēm, ja, bet nu, tie, kas varēs, gribēs, tie gan jau kā atnāks un skatīsies arī klātienē. 2019. gada čempioni Petrova, Petrova Jelgava tagad pilnais nosaukums. Jelgavā taču spēlēsiet pareizi arī šo sezonu. Nu jā, jā, Jelgavā spēlēsim, jā, lieliskā zālē, jā, teiksim, lieliskā pilsētā, jā, tāpēc paldies Jelgavai, jā. Kad dod šo iespēju spēlēties sevī mājās, jā, Jelgavā un fantastiski. Paldies viņiem. Paldies Mārtiņ un trīskārtēji Latvijas čempioni. Aktuālie Latvijas čempioni arī pārstāvēja vasarā Latviju UEFA Čempionu līgā Raba. Un šodien mums kluba menedžeris Vitalds Masalis kopā ar mums. Šajā tiešēdē Vitalds sveiks. Raba var noprast, ka visāgrāk ir sākusi gatavoties sezonai. Pastāst, kāda šobrīd komandas gatavība situācija jau nākamnedēļ startējošai virslīgai. Vital, pagaidām mēs tevi nedzirdam. Droši vien, jā, jūs esat. Labdien, vēlreiz visiem. Jā, tā ka šogad, jā, tiešām sākām gatavoties jau no jūlija beigām un nopietni gatavoties, jo bija Champions League spēles, kuras noteikti tepat Salaspils sporta namā. Tā kā mūsu mājas zālē, kā bija līdz šim, kā būs šogad, redzēsim, jo tur vienā zālē daudz komandas spēlēs. Ja. Nu, salīdzinot ar pagājušo sastāvu, ja, protams, aizgājuši ir brāļi Kuļuševi uz Nikars, ja, lai viņiem veicās jaunajā klubā. Bet pārsvarā komandas kodols ir saglabājies un atšķirībā no citām sezonām arī Brazīļu leģionāri sāk sezonas sākumu arī klubā. Tā ka, nu, īsumā, nu, būs iespēja jauniem spēlētājiem, kuri netika pie spēlēšanas, varbūt daudz pagājušā sezonā šogad sevi pierādīt. Ja. Tā ka viņi, es uzskatu, ir pietiekami gatavi spēlēt atbilstošā līmenī. Nu, un skaidrs, kad izcīnīt, teiksim, atkal izcīnīt čempionu titulu ir viens, bet, nu, nosargāt parasti vienmēr ir sarežģītāk, jo visas komandas jau mēģina spēlēt tevi savādāk, un tas, laikam, būs lielākais izaicinājums tomēr šogad, ja? Cīnīties atkal par čempionu titulu, saglabāt viņu. Tā, nu. Pastāst varbūt kādas atskaņas no pagājušā mēnesī notikušajām spēlēm UEFA Champions līgā, kur bija gan nopietni pretinieki, gan no Azerbaidžānas, gan Somijas, kuras, diemžēl, pieveikt neizdevās, kā kopumā komandā esat apmierināti ar sniegumu Eurokausos. Jā, jā, pretinieki tiešām bija ļoti nopietnas komandas, īpaši varbūt, nu, par Azerbaidžānas komandu. Tur iepriekš jau bija skaidrs, cik viņa stipra par Somijam. Tur bija varbūt, nezināju, bet tomēr tā spēle parādīja, ka klubs ir ļoti nopietns un parunājot ar ļoti nopietnām ambīcijām un budžetu un pieeju treniņiem. Tā ka tur klubs, viņš izrādījies tiešām atbilstoši arī vietai ieņemtai, bija diezgan stiprs. Nu, un tā ceturtā komanda, viņa bija, nu, tā noteikti bija tāda, ka vairāk amatieru komanda, bet, nu, jebkurā gadījumā bija ļoti sarežģīta, nu, smaga grupa. Nu, diemžēl neizdevās iekļūt tālāk, nu, jāstrādā, jāstrādā, lai varētu cīnīties par tādu līmeņu komandām. Jā, paldies tev, Vitald, paldies arī visiem 10 virslīgas dalībniekiem, kuri šodien pieslēdzās mūsu tiešraidē. Jaunajā sezonā, protams, arī uzvarētājs tiks pie iespējas pārstāvēt Latviju UEFA telpu futbola čempionu līgā. 9. Oktobris ir tā diena, kad viss sāksies telpu futbola virslīgā. Arī sekosim līdzi gan tiešraidēs, gan arī LFF. LV publikācijas, arī Facebook un Instagram kontos telpu futbols LV, futzals LV. Viss internetā pieejams, bet šodien es saku paldies, ka bijāt kopā ar mums un turpinam telpu futbols vieno.